Dienas pulkstenis desmitos, tet-a-tet, jeb aci pret aci ar Rīgu. Šī vieta ir īpašāka ar to, ka tā nav kafejnīca vai tā nav tikai kafejnīca. Tas koncepts, manuprāt, ir unikāls ne tikai Latvijā, bet arī īstenībā visā pasaulē. Jo tāda koncepta vieta kā ir šī, kur ir apvienots Apple produkcijas veikals, servisa centrs, konsultācija centrs ar, tiksim, mūsdienīgu dizainisku bāru. Kafejnīcu tāda īsti nav. Tas mērķi auditorija ir īstenībā ļoti plaša, jo viņi neierobežo. Tev nav jābūt obligāti Apple telefonam vai datoram, lai tu nāks pasēdēt šošā atmosfērā bārā, pabaudīt dzēriens vai jākal otrādāk. Tev nav obligāti jānāk uz bāru, dzert tei vai kafiju vai ēst kaut ko. Tu vari iet runāt par tām lietām, kas tev savukārt interesē no tās tehnoloģijas. Šādu biznesu no nulles veidot, tas noteikti nav vienkārši. Būtiski tas, ka jāsaliek arī divas šīs daļas kopā. Mēs ļoti labi zinām šobrīd cilvēki izklaidējoties, kas notiek ar tehnoloģijām, kad ir telefoni rokās, ir selfie, viss. No otras puses tā ir tāda riktīgs miks. Tā dizaina ideja un tas koncepts īstenībā, manuprāt, kad es satikos ar Annu Buteli, kas ir autors šim interjēram. Doma vai tas doma lidojums ir baigā štēla Apple logo. Pašos pirmsākumos bija zem ābeles sēdošs Izaks Ņūtons, kuram uz galvas no koka krīt ābeles. Savukārt tas ir bijis tas mirklis, kad viņš ir saprata šo te likumu, kad lietas krīt zemē un radās gravitācijas likums vai šī te sapratne par gravitāciju kā tādu. Ja mēs skatāmies, teiksim, uz galdiem vai uz tām lietām, tad, ja uz viņu tā pastāst, tad viņš tā kā karājās gaisā. Un tas ir tas, teiksim, tā vairāk mazāk kā interjēra, tas konceptīva vai ideja, ko viņi gribēja radīt, ir šo te tādu bezsveru stāvokli, ka lietas tā kā ir vieglas un lido pa gaisu un nav piezemēta. Tā arī tāda lieta, kurai jāiesprākt galvā kaut kādā brīdī. Nezinu, kam ir jānotiek, lai tā iedot. Nu, tā to visu salikt kopā. Tas nulles punkts, protams, vienmēr ir grūts, jo cilvēki nezina, tās vietas mainās. Mums ir bijuši klienti, kas nāk iekšā un meklē iepriekšējo kafejnīcu, kas šeit ir bijis. Bet ieraugot šo, viņi paliek un pēc tam iet projām. Saka, mēs noteikti atgriezīsimies. Neminēšu konkrētas pilsētas, bet plāns ir, kad šis biznes vai šis brands tiek principā iedvināts un nests visā pasaulē. Ir divi veidi klienti. Priekš vieniem tas ir veikals bārā, un priekš otriem tas ir bārs veikalā. Nāk cilvēki ar saplāstiem iPhone stikliņiem. Un tajā laika posmā, kamēr viņš konsultējās ar mūsu konsultantu, pilnīgi nesteidzīgā gaisotnē stikliņš tiek tur mainīts. Tas aizņem varbūt pusstundu to izdarīt. Cilvēks var brīvi pasēdēt šeit patās. Palietot kādu no tiem mūsu datoriem, ja nepieciešams, tajā pašā laikā arī vienkārši atpūsties, paņemt bārā tēju, kafiju. Tas koncepts, tās telpu, iekārtojums vispārējais cilvēkiem šķiet ļoti mājīgs un ļoti pievilcīgs, un viņi ļoti labprāt šobrīd tā, ka neteik, kad ir rindā, bet ir tā, ka prasa piedāvājums no mūsu puses, ka grib tad biznesa brokastis taisīt, tad savas produkcijas kaut kādu prezentāciju. Un tajā pašā laikā, cilvēki jebkurā laikā, balējoties 2:00 no rīta, kungs vai dāmai var nopirkt jaunu iPhone. Apple produkcijai nav šāda pieredze. Es zinu, ka ir daži citi brendi, kuriem ir līdzīgs koncepts, bet arī ne tīkla veidā. Svarīgi radīt, protams, arī to message. Mēs klientiem arī mēģinām caur bildēm vai caur šiem aprakstiem pastāstīt, vismaz sākotnēji, kas tas ir, jo ļoti daudziem jautājums, tas ir datorveikals, tas ir bārs, un īsti nesaprot, un varbūt, ka baidās atnākt, jo liekas, kāds datorveikals man vajag bāru, ko es tajā veikalā tur darīšu, vai kaut otrādāk. Tas lielākais marketings ir klienti, kas šeit ir bijuši, jo tiešām, ja pirmajās dienās bija tā, ka nevar sagaidīt, ka kāds atnāks, tad tagad cilvēki nāk un mainās. Tā ir tā foršā sajūta, tā kad ir čuma un muģa, tad ir baigi labi. Manā uzturē, teiksim, Latvijas tā vide vai šis te filozofija vai kaut vai banku vai investīciju attieksme pret jauniem uzņēmējiem, viņi noteikti, ka nav no tām pretīm nākošākām. Bet tajā pašā laikā, protams, vienmēr var atrast dzirdīgas ausis. Ja zvaigznes saliekās,
Un, ja ideja ir laba, ja saliekās, ja tu saties pareizos cilvēkus, ja sakārtojas apstākļi, tad lietas var notikt. Ja mēs runājam par šo konkrēto biznesu, tad tas nav no tiem biznesiem, kur tu iegūti naudu. Nezinu, piemēram, pērc pārdot biznesu, tu iegūti naudu, kaut ko nopērc un pēc dienas pārdot nopērc 100 latus vai 100 eiro pareizāk un viņš ir ļoti vienkārši. Nē, tad tas noteikti tā nav, jo šeit ir lielas investīcijas, kas jāiegūda ir telpās, šeit ir lielas saucamās ikdienas izmaksas. Nav tā, ka tu ieinvestē naudu, palaid biznesu un tagad tev tik sāk nākt. Viss jau nāk atpakaļ, nu, pat tā nav, jo sākuma posmos bieži ir sevišķi, tas ir sabiedriskā aicināšanā vai šāda veida biznesos, kad kamēr tu uzaudzē to savu klientu masu, tikmēr tu vēl joprojām visu laiku tērē naudiņas.